Šobrīd mēs dosimies uz Jūrmalas muzeju. Pareizāk sakot, Ilze jau tur ir devusies, un šobrīd ar viņu sazināmies un dodam viņai vārdu. Ilze, lūdzu. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Vēsture, lai arī cik skarba tā būtu, par to ir jārunā, un arī ir jārunā par 1941. Un 1949. Gada izsūtīšanām. Un šorīt par sajūtām, atmiņām un emocijām kopā būsim ar Dzintru Geku un Pārslu Bišofu. Labrīt! Jūs ar šo tēmu esat cieši saistīta, vai nav grūti būt visu laiku par to runāt un stāstīt citiem? Cik smagi varbūt ir jums? Man nemaz nav smagi, un visu laiku es to nedaru katru dienu, bet pirms 23 gadiem mēs dibinājām fondu Sibīrijas bērni, esam izdevuši grāmatas katru gadu, rīkojām ekspedīcijas uz Sibīriju, un šī ceļojošā izstāde 1949. Gada izsūtījums pašlaik ceļo pa daudzām Latvijas skolām, pa kultūras namiem, notiek arī jauniešiem lekcijas, un bērni saka, ka viņiem ir interesanti ar to, ka viņi pieiet un pie tāda stenda, un identificē sevi ar kādu meiteni, ar puiku, tur kādu meitenei frizūru, kādas vizītes, un tad viņi sāk lasīt informāciju, un šīs izstādes, es domāju, ir palīdzējušas skolām, jauniešiem, un arī, protams, represētajiem un viņu pēctečiem, ka tu ieraugi tādas daudz stendus, daudz stāstus kopā, varbūt tas ir tā pārskatāmāk. Un, kā zināms, mēs esam izbraukuši gandrīz visu Sibīriju. Un Pārsli, kur šodien arī ir, un viņi ir vienā no stendiem redzama, viņi arī divas reizes bija mums līdz braucienos. Tagad droši vien, kad tik drīz uz Sibīriju neaizbrauksim vai arī nekad, bet šīs liecības ir, es domāju, ļoti svarīgas. Par šīm atmiņām un stāstiem, kā jums šķiet, vai mūsdienu jaunieši maz spēja aptvert to, ko piedzīvojuši Sibīrijas bērni? Mūsdienu jaunieši kādu laiku, varbūt atpakaļ ne tikai jaunieši, bet arī Latvijas iedzīvotāji vienmēr teica, ka tas bija tik sen, un tie laiki ir pagājuši, un vēsturi ir nevis jāaizmirst, bet tas nav, par to nav jārunā un labāk mazāk par to runāt. Sakarā ar Ukrainas karu, ar karu Ukrainā, ar Krievijas iebrukumu Ukrainā, viss ir mainījies. Interese ir daudz lielāka, arī tagad šogad, jūs redzējāt, 25. Martā bija daudz pasākumu, un tieši arī Latvijas laukos un skolās daudz kas notika. Un arī jaunieši nāk klāt, bērni nāk klāt un saka, vai tad tur 41. Un 49. Gadā bija kaut kas līdzīgi, tā kā tagad Ukrainā kas notiek, vai tad mēs būtu ticējuši, kad atkal deportēs bērnus, nogalinās cilvēkus, ģimenes. Un to visu dara Krievijas agresoru valsts. Jā, tas ir pilnīgi pat neticami, bet kā jums šķiet, kas ir tas, kas dod šiem cilvēkiem spēku izturēt gan 1941. Gan 49. Gadā un šobrīd arī Ukrainā? Tā ir mīlestība pret savu dzimteni. Tas ir pret savu tēvzemi, jo kad no Latvijas bērnus ved projām, un mamma teica, atskaties, cik Latvija ir skaista. Sibīrijā vakaros mātes bērniem stāstīja par Latviju, un daudz bērni saka, ka viņiem arī bija tā tikai viena doma, ka viņiem ir jāatgriežās. Ja 41. Gadā, kad sūtīja bērnus bāreņus, bija mātes, kas izdarīja pašnāvību, lai bērni tiktu uz Latviju, tad 56. Gadā, kad 49. Gada izsūtītos atlaida, arī bija mātes, kas palaida bērnus pa priekšu, jo bija vienīgā doma tikt atpakaļ Latvijā. Kā ir tagad ar Ukrainas karupuriem? Droši vien, ka līdzīgi, jo arī visas starptautiskās organizācijas cīnās, lai atgūtu bērnus, ko Krievija ir aizdzinusi projām no Ukrainas.
Nu, tāds laiks mums ir jāatcerās par to, kas bija ar mūsu tautu, un jādomā par to, par Ukraiņu tautu, jābūt ar viņiem kopā, kā viņiem tagad izdzīvot, izturēt. Jā, un Pārsla, arī par jūsu atmiņām. Kā jūs atceraties šo deportācijas laiku, jo jūs tomēr bijāt bērns, un varbūt tās sajūtas bija krietni citādākas kā pieaugušajiem? Man bija 5 gadi. Tad, kad mūs izveda, parasti saka, jā, kad jūs braucāt uz Krieviju, jā, mēs nebraucām, mūs izveda. Jā. 5 gadi pēc manis, jā, es biju atsevišķi no savas ģimenes, nu, vecātēva mājās, jā, un nu, pēc manis atbrauc kravas mašīna ar zādātiem, pēc maza bērna, 5-gadīga, jā. Un tad mūs visus ved vispirms jā, uz tām savākšanas vietām, jā, un pēc tam, uz, un, protams, uz vilcienu. Jā. 5 gadi, bet es tomēr atceros to ceļu, jā, un atceros arī, kā mēs nu, tajā mazā sādžā dzīvojam, starajā Birjozavkā. Un atceros arī to, jā, kā mums bija, cik ārkārtīgi grūti bija mamītei, jā, jo mēs 3 bērni, jā, vecākajai māsai Sarmītei 9 gadi, Brigitei 8 un man bija 5 gadi, jā. Mamīte bija pavisam jauna sieviete, 30 gadu veca, 3 bērniem. Nu, viņa gan bija lauka cilvēks, jā, un viņa prata visus darbus, jā, un pirms vairākiem gadiem, tad, kad sākās šī atmoda, jā, mamīte televīzijā tika intervēta, jā, un vietējā televīzijā, un mamma teica, jā, es savus bērnus atvedu mājās, jā. Mūžīgs paldies viņai par to. Un varbūt vēl īsi, vai jūs atceraties tās savas sajūtas atgriežoties Latvijā? Oi, tās es atceros bez gala, jā, mamma ar koferi, es ar paunu, jā, izkāpām Limbažu stacijā ārā tumsā, jā, no rītā grienāts vilciens, jā, un es visu laiku tik prasu, mamma, vai tu zini, kur mums jāiet, tu zini, kur jāiet? Nu, protams, pa šiem gadiem bija, jāsaka, mainījies viss, jā, 57. gada, 17. augusts, jā, tā ir mūsu atgriešanās, jā, man un mammas atgriešanās Latvijā, jā. Un, nu, valodes pratu, rakstīt nepratu, jā, un milzīga pateicība, jā, mūsu skolas direktoram Mežgailim, kas 1. ceturksnī, jā, man svītriņa ievilka liecībā, jā, tur, kur būtu jābūt divniekam, jā, jo burtus pazinu, lasīt praktiski nepratu, jā, bet, nu, iemācījāmies visi, jā, tā.